Re, viss ēters ir te! Bet lai smierībai raidītu signālu, ka arī deputātis saprot vakcinācijas nepieciešamību, Saeimā taps jauns likums. Tas ļaus nevakcinētu parlamentārieti atstādināt no deputātu pienākumiem, neizmaksājot atalgojumu. Priekšlikums raisīs diskusijas. Jā, un par tām turpina kolēģi Mandara Līcīte. Prasība visā valsts pārvaldē strādājošajiem vakcinēties pret COVID-19 jātiecina arī uz Saeimas deputātiem. Tādēļ Saeimas aizsardzības komisija sāks darbu pie jauna likuma projekta. Ja deputātam ir iracionālas bailes, nepamatotas nekādos zinātniskos argumentos no potes, nu tad man šķiet, ka tieši tie deputāti būtu pirmie, kas aizbēgtu no šīs valsts, tad, kad šīs apdraudējums būtu reāls un pamatots. Tiesību zinātņi eksperti norāda, ka parlamentam ir rīcības autonomija un jāvērtē, vai tiešām Saeimas deputātu pienākumu pildīšana būtu aprobežojama ar prasību pēc vakcīnas. Saeima pati atzina, ka deputāts savus pienākumus var pildīt attālināti, proti tas nav saistīts tikai ar vakcinēšanos. Darīt jūs varat, bet tur jāpadomā arī par sekām, lai Satversmes tiesai vērtējot samērīgumu, neizrādītos, ka tas samērīgums faktiski nav. Ar balsu vairākumu aizsardzības komisijas deputāti atbalstīja likuma projekta nepieciešamību. Par balsoju koalīcijas deputāti. Valstī ir jāgarantē, ka jebkuram pilsonim attiecības ar valsts varas pārstāvjiem ir drošas. Bet iebilda Saeimas opozīcija. Man nav īsti saprotams, kāpēc tik ļoti vajag ierobežot deputātus, ja šo problēmu var atrisināt ar IT sistēmas uzlabojumiem. Saeimā sertifikāti ir 91 deputātam. Viena no parlamentārietēm, kur iebilst pret obligāto vakcināciju, ir Jūlija Stepaņenko. Ir arī tādas tiesības cilvēkam uz savu pārliecību, uz ko arī ir tiesības tiem cilvēkiem, kur šobrīd izvēlas nevakcinēties. Likums par prasību vakcinēties deputātiem varētu tikt pieņemts līdz 15. novembrim. Mandara Līcīte, Latvijas televīzija.